Re, viss ēters ir te! Sākam apgūt arī taktiskās iemaņas ar jaunajiem bruņutransportieriem Patrija, tā saka bruņoto spēku karavīri. Nesen aizvadītas starptautiskas mācības Vācijā un drīz tādas notiks Somijā. Kā norit jauno bruņumašīnu iepazīšana, stāsta Dāvids Fredenfelds. Šī ir Nacionālo bruņoto spēku bruņumašīna Patrija. Sešu riteņu piedziņa nodrošina, ka izbraucami visdziļākie grāvji. 20 tonnu smagajam transportierim arī Latvijas purvi ir pa spēkam, jo ar to iespējams šķērsot ūdens tilpes, pat ja riteņi nepieskaras gultnei. Šobrīd sauzemes spēkiem pieejams 8 Patrija bruņmašīnas. Visas no tām ražotas Somijā, bet nākamās jau tiek liktas kopā tepat Latvijā. Un šīs jau piedalījušās militārajās mācībās. Rots tehniķis stāsta, ka apmācības lēnām pārceļas no Somijas uz Latviju. Pamatlietas esot apgūtas. Esam bijuši Vācijas mācībās, ekstrēmos jau apvidojami, ekstrēmos laikapstākļos iztestējām, izmēģinājām dubļos kalnos izbraukt. Bija forši. Ir ļoti mobīla, ātra, brauc pāri daudzkam, kur varbūt citiem būtu lielākas problēmas. Jau pēc mēneša dosimies uz Somiju, mācīsimies kopā ar Somiem, mācīsimies no Somiem, kā viņi viņus eksploatē, viņu taktikas, varēsim kaut ko paņemt, pielikt sev. Pašlaik tehnikas ražošanā svarīga loma ir Somijai, no kuras bruņtransportieri tiek pirkti. Vienošanās paredz, ka sākot ar nākamo gadu, tās daļai tiks ražotas Latvijā. Līgums noslēgts par vairāk nekā 200 bruņtransportieru iegādi 200 miljonu eiro vērtībā. Šīs Patrija stūrmans stāsta, ka lielo un smago bruņmašīnu esot vieglāk vadīt nekā parastu smago auto. Tā Latvijas vidē esot ļoti piemērota. Te ir daudz vieglāk, jo te ir paliģierītas kameras, te ir automatiska ātrumkārba. Vislabāk ir dubļi, smiltis, un kur nav daudz aizaudzis meža, jo apgriešanas lenkis viņi ir lielāks nekā te pašai CRVT mūsu vieglajiem tankam. Līgums ar Somiju paredz, ka Latvija varēs turpināt ražot bruņutransportierus un tos piedāvāt iegādēt citām valstīm. Līdz šim oficiāli interesi ir izrādījusi Zviedrija. Dāvids Frenefelds, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.